Latvijiem ir lēmums, Brisele arī lēmums ir par tādu jautājumu, kā vasaras un ziemas laika pārējus to. Kāda ir jūsu attieksme pret šo te jautājumu? Es esmu tikai par vasaras laiku. Tikai par vasaras. Kāpēc? Tāpēc, ka manam dzīves ritmam un tā, man viņa daudz labāk atbilst. Ja. Un vasaras laiks nodrošina, ka vasarā, nu, ziemā tad tur vēlu gaismu un agri tumsa, tā kā tā, tur liela starpība. Bet vasarā ļoti svarīgi tas, ka tad ir tas vakars gaišais ir daudz ilgāk. Ja. Vien kaut kad nepārgāja, ziemas laiks palika, un tad vasarā pēc 9 iestājas krēsla, galīgi šķēr, un pēc 2 naktī gaišs paliek, šausmas. Nu, un savukārt, nu, visiem mums pāriet, tu to 1 stundu pāgriez, nu, katram, nu, ne visiem ir varbūt mazi bērni, bet vēl ir lieli bērni. Nu, tas viss rada tādu, nu, diskomfortu, jo pa 1 stundu visu pārkārtot, nu, viņš kam tas vajadzīs, kāda vēlna pēc, ja? Tā kā es esmu tikai, lai vasaras laiks neko, lai nemaina, lai ejam, dzīvojam tālāk un tā. Tā kā, pat cik 80% no aptaujātajiem Eiropas saimnībā, citur miljoni bija, ir par to, ka palikt pie vasaras laika, nepārgriezt, es domāju, ka tā tas arī būs, jā. Tā tas arī būs. Kaut gan, es atceros to laiku, kad ar putām uz lupām pārliecināju, ka tas esot tautsainieciski ļoti tur efektīvi un tā tālāk. Bet tautsainiecības sastāvdaļa ir arī cilvēks. Un cilvēkam tas nav labi. Nu, šobrīd neapstiprinājas arī tautsaimniecības kā efektīvi. Jā, nu, to es godīgi es neesmu redzējis. Tas bija izdevīgi tad, kad bija lielas rūpnīcas ar ļoti lielu cehumu, kur gaismu bija vajadzīga. Un tie analītiki visi teica, ka tas laiks aizdiek. Jā, tā kā es esmu starp tiem. Jā, pilnīgi pārliecinot. Kad es iedomājos, ka Bambino vajadzēs tur pārkārtoties pa stundu, nu, viņš jau nezin. Ka pārgriez pulsu. Viņš tā kā nezina. Ej, tu viņam tagad iestāsti, ka viņam stunda kaut kas jāmaina rītā vakarā. Nu, viņš ceļās, tad viņš ceļās. Un ja viņš iet gulēt, nu labi, ja iet gulēt, tas neko netraucē. Bet ja ceļās savādākā laikā, tas ir problēma.